asistenta pakalpojums pašvaldībā ir jauns pakalpojums personām ar invaliditāti, kuru varēs saņemt no 2013. gada 1. janvāra. Un viņš palīdzēs cilvēkiem ar invaliditāti ārpus mājas aktivitāšu veikšanai, nokļūt, piemēram, skolā, darbā, dienas centrā vai citur, kur viņi saņem kādas pakalpojumus – poliklinikā, valsts iestādēs, bankā. Asistenta pakalpojumu pašvaldībā varēs saņemt cilvēki ar pirmās un otrās grupas invaliditāti, kā arī bērnu ar invaliditāti no 5 līdz 18 gadu vecumam. Lai saņemtu asistenta pakalpojumu pašvaldībā, pieaugušiem cilvēkiem ar pirmās un otrās grupas invaliditāti būs nepieciešams veselības un darbspēja ekspertīzes ārstu valsts komisijas atzinums par asistenta pakalpojumu nepieciešamību. Bērniem ar invaliditāti no 5 līdz 18 gadu vecumam būs nepieciešams komisijas izsniegts atzinums par īpašu kopšanas nepieciešamību sakarā ar smagiem funkcionālajiem traucējumiem. Kad cilvēki ir saņēmuši šādus atzinumus no komisijas, jāvērš ir pašvaldības sociālajā dienestā ar rakstisku iesniegumu ar lūgumu piešķirt asistenta pakalpojumu pašvaldībā. Konsultācijas par asistenta pakalpojumu pašvaldībā jūs varat saņemt zvanot uz Labklājības ministriju pa tālruņiem 67021680 vai 67021608. Papildus informāciju par asistenta pakalpojumu pašvaldībā jūs varat iegūt Labklājības ministrijas mājaslapā.